Re, viss ēters ir te! Kopš dienas vidus Jēkabpilī gar aizsargdambi dzīvojušie tiek aicināti evakuēties. Cilvēkus uzrunā policisti un zemesargi, tomēr ne visi gatavi atstāt savas mājas. Slēgtas vairākas ielas, taču bīstamākā situācija izveidojusies netālu no Strūves parka. Dambi ir izveidojušās plaisas un veidojas arī nogrumi, tāpēc, lai to stiprinātu, šobrīd tiek bērtas smiltis. Ir salausts betons, kas turēja šo dambi, vairākās vietās pārlausts, un ir izspiests uz otru pusi lielas plaisas, lieli iegrūmi, tādējādi ļoti, ļoti samazinot viņa stiprību. Principā mēs uzskatām, ka viņš tajās vietās ir sagrauts. Glābēja pašvaldībā izsnieguši 100 gultu, tās izvietotas Jēkabpils 3. Vidusskolas sporta zālē. Pāris cilvēku ar kustību traucējumiem ir nogādāti pansionātā.